2025. gadā Rail Baltica Latvijā pārgāja aktīvā būvniecības fāzē. Sākās pamattrases izbūve dienvidu posmā un darbi Rīgā turpinājās straujiem soļiem. Aprīlī Rīgas centrālajā stacijā ar Atvesļošanas fonda finansējumu tika atsākta dienvidu daļas ēkas būvniecība. Būtiskos darbus plānots pabeigt līdz 2026. gada augustam. Ēku nodot pagaidu eksploatācijā līdz gada beigām. Dienvidu posmā top jauns 45 km garš dzelzceļa koridors no Misas līdz Lietuvas robežai. Iecels būvlaukumā norit reģionālā biroja būvniecība. Pie Rīgas lidostas turpinājās stacijas un saistītās infrastruktūras būvniecība, pabeigtas nesošās konstrukcijas, platformas, iekšējais viadukts un sliežu ceļa viadukta balsti. Oktobrī valdība pieņēma lēmumu ar Kohēzijas fonda finansējumu izbūvēt jaunu 1520 mm platuma sliežu savienojumu no Imantas uz lidostu līdz 2029. gadam. Vienlaikus Latvijas dzelzceļš līdz 2028. gadam pabeigs Rīgas centrālās stacijas minimālās funkcionalitātes darbus, nodrošinot, ka lidostu varēs sasniegt no jebkuras Baltijas galvaspilsētas ar vienu pārsēšanos. Jūlijā Eiropas komisija pieņēma īstenošanas lēmumu par Rail Baltica. Līdz 2030. gada beigām jāizbūvē pamatlīnija, kas savienos Baltijas valstis ar Eiropas dzelzceļa tīklu. Rīgas Viļņas savienojums pagaidām tiks nodrošināts pa esošo dzelzceļu. Eiropas komisija piešķīra 295,5 miljonus eiro projekta tālākai attīstībai, pamatrases būvniecībai, elektroapgādes sistēmu projektēšanai un pārrobežu koordinācijai Baltijas valstīs. Papildu Eiropas infrastruktūras savienošanas instrumenta granta līgums paredzēja vēl 170,35 miljonus eiro Rail Baltica būvniecībai Latvijā un saistītajām aktivitātēm. Septembrī Viļņā tika parakstīts Rail Baltica elektrifikācijas sistēmas projektēšanas un būvniecības līgums, padarot to par vienu no lielākajiem elektrifikācijas projektiem Eiropā. Jūnijā sarunu festivālā Lampa eksperti uzsvēra Rail Baltica nozīmi mūsu reģiona drošībā un aizsardzībā. Novembrī valdība apstiprināja grozījumus Rail Baltica projekta īstenošanas likumā, nosakot skaidru atbildības sadalījumu, finansējumu avotus un dzelzceļa duālo pielietojumu gan civilajām, gan militārajām vajadzībām. Tika sākts padziļināts Rail Baltica projekta izvērtējums, lai sagatavotu SIA Eiropas dzelzceļa līnijas integrāciju Latvijas dzelzceļš koncernā. Gada nogalē tika noslēgta trīspusēja vienošanās par projektēšanas funkciju un saistību nodošanu SIA Eiropas dzelzceļa līnijas. 2025. gads iezīmēja pāreju no plānošanas uz būvniecību un nostiprināja Eiropas atbalstu Rail Baltica. Vienlaikus turpinās aktīvs darbs, lai būvniecība būtu efektīva, tehniski optimizēta un ar iespējami zemākām izmaksām.